Pagājis vairāk nekā gads kopš Saeima lēma padarīt sarežģītāku Latvijas bērnu adopciju uz ārvalstīm. Taiskaitā aizliedzot bērnu adopciju uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur pēdējos gados devušies gandrīz visi ārpus Latvijas adoptētie bērni. Kopš noteikts, ka pirms katra bērna došanās prom dubultā jāpārliecinās, ka adopcija ārpus valsts patiesi atbilst bērnu vislabākajām interesēm, adopciju uz ārvalstīm skaits būtiski sarucis. Stāsta Vita Anstrate. Pēc savulaik sabiedrisko mediju rubrikā sistēmas bērni izpētītā, ka bērnu adopcijas procesu uz ārvalstīm mēdz būt līdz galam necaurskatāmi, ar to saprotot, ka ziņas par bērnu tālāku likteni reizēm pat iztrūka, Saeimas deputāti lēma šos procesus sarežģīt. Taiskaitā nosakot, ka uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur devās vairums bērnu, adoptēt ir aizliegts. Grafikā redzams, kā sarucis uz ārzemēm adoptēto bērnu skaits. Ja vēl 2012. Gadā uz ārvalstīm adoptēti 142 bērni, tad 10 gadus vēlāk, 2022. Gadā, vien 5. Tie visi bijuši pirms likuma grozījumiem iesākt adopcijas procesi, ko tādēļ ļāva pabeigt. Viens bērns bija 15 gadus vecs, viņš iepriekš jau bija ciemojiešajā viesģimenē. Tad un pārējie 4 bērni ir pa 2 bērnu grupās, tātad brāļi un māsas, 2 bērni, kas bija 12 un 11 gadi, brālis un māsa ciemojušies iepriekš viesģimenē, un arī otri 2 bērni, 13 un 14 gadi, ar būtiskām veselības problēmām, arī bija jau ciemojušies šajā viesģimenē. Saskaņā ar likumu šobrīd adopcija no Latvijas pieļaujama uz 6 valstīm, taču nekāda interese ņemot vērā, ka Amerikas starp šīm 6 valstīm nav izrādīta. Uz ASV pērn adoptētie nāca no Rēzeknes un Rīgas. Tie bija 3 bērni no Rīgas, kuri dzīvoja bērnu namā. Respektīvi bija saņemta gan iesnieguma, gan labklājības ministrija bija izsniegusi šīs atļaujas, un arī bērni izteica vēlmi tikt adoptētiem. Un pēc adopcijas procesa notiek, tā kā tur viss ir kārtībā, uzraudzība notiek tā kā pēc jaunajiem noteikumiem. Un tas nozīmē, ka ziņas par bērnu Latvijas valsts turpinas saņemt līdz bērna pilngadības sasniegšanai, nevis vien 2 gadus pēc aizbraukšanas kā iepriekš. Pašlaik aktuālo ārvalstu adopcijas procesu nav. Speciālisti, kas agrāk strādāja ar amerikāņu ārvalstu adopcijas aģentūrām, to vairs nedara. Faktiski es uzskatu, ka nav iespējama adopcija, bērnu adopcija uz ārvalstīm. Es neredzu, ka kāds latvietis būtu interesēts adoptēt šos pusauģu bērnus vienlaicīgi no savas pieredzes un arī skatoties labklājības ministrijas statistikas datus par iepriekšējiem gadiem, kad ārvalstu adopcija bija pieejama, tad ārvalstu adoptētāji ālaši bija interesēti adoptēt un viņi tiem būtu nebaidījās no pusauģiem. Labklājības ministrijā informē, ka pagājušajā gadā Latvijā adoptēti 89 bērni, un lai gan pašlaik no ārvalstīm intereses par bērnu adopciju nav, tik un tā to pīpaša ārvalstu adopcijas komisija, kuras uzdevums gadījumos, kad tiks izrādīta interese par Latvijas bērniem, būs pārliecināties, ka Bāriņtiesa darījusi visu, lai atrastu bērnam ģimeni tepat, pirms piekrist adopcijai pāri robežām. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.